Nav nekāds noslēpums, ka Latvijas izglītības sistēmā ir gana daudz problēmu, kuras ilgstoši tā arī nav izdevies atrisināt. Mēs esam dzirdējuši daudz dažādas problēmas, ir, ka trūkst skolotāju, skolotāju vecums pieaug, jaunie skolotāji ienāk skolā, pēc 5 gadiem vidē viņi skolu pamet. Mazas skolas, slodzes nepietiekamas, bērnu maz, neslēgt ciet. Lai saprastu, ko iesākt un kā plānot veicamos pasākumus, Izglītības un zinātnes ministrijai talkā nākus Rīgas Tehniskā universitāte, izveidojot virtuālu prognozēšanas rīku, kas ļauj laicīgi prognozēt, cik daudz un kādos mācību priekšmetos skolotāji pietrūks. Ministrija var redzēt līdz pat 2050. Gadam, kādu priekšmetu skolotāji, cik daudz, kurā vietā būs vajadzīgi, lai varētu šo pieprasījumu nodrošināt ar skolotāju piedāvājumu. Un tas rīks tika izveidots valsts līmenī, kur var redzēt visus skolotājus kopā un visus bērnus. Tad ministrija gribēja redzēt to arī pašvaldību līmenī, lai pašvaldības izglītības pārvalde redz tās skolas, kas ir viņiem, kas notiks līdz pat 2050. Gadam. Un arī skola līmenī, skola direktori redzēt, kas sagaida viņus ar skolotāju piedāvājumu. Prognozēšanas rīks arī kalkulē bērnu skaitu dažādu pašvaldību skolās, ņemot vērā dzimstības rādītājus. Sistēma ļauj palīdzēt izstrādāt dažādus iespējamos scenārijus. Mēs, piemēram, varam plānot skolotāju atbirumu samazināšanu. Tas nozīmē, ka tad skolotāji nepamet skolu, kad viņi ienāk, bet viņi ilgāk turās. Mēs varam pagarināt, cik ilgi skolotājs skolā ir līdz kādam vecumam. Mēs varam skatīties kontaktstundu skaitu, ko mēs zinām par to daudz runājot, cik daudz ir no kopējā darba ir kontaktstundas un pārējais. Mēs varam slēgt skolas ciet, neslēgt skolas ciet, skatīties, kāda ir ietekme. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, šāds rīks palīdz ikdienas darbā. Modelējot dažādus scenārijus, ir skaidrs, kādu mācību priekšmetu pedagogu nākotnē pietrūkst. Līdz ar to var izstrādāt mērķētas motivācijas programmas, piešķirt stipendijas un atvēlēt budžeta vietas studentiem, lai stimulētu cilvēks izvēlēties konkrēto profesiju. Rīks ir viens no instrumentiem, ko mēs izmantojam strādāt ar pedagogu sagatavošanas jautājumu. Bet Rīks, protams, nav tāda kristāla bumba, kur nospiest vienu pogu un te būs vienīga pareiza atbilde. Rīks ļauj modelēt variantus, kā mainās pieprasījums pēc noteiktu priekšmetu pedagogiem atkarībā no virkni faktoru. Piemēram, tāda, kāda bija dzimstība iepriekšējos gados, ietekmēs to, cik daudz skolotāju mums vajadzēs 2030. Gadā. Universitātei skaidro, ka 57% skolotāju vispārējās vidējās izglītības programmās Latvijā ir 50 gadus veci vai vecāki. Pedagoga vecumā no 18 līdz 40 gadiem veido 1/4. Veicot simulācijas, pētnieki secinājuši, ka šobrīd pat tad, ja visi pedagogi strādātu pilnu vai pat lielāku slodzi, Latvijā joprojām būtu skolas, kur pastāvētu neatbilstības starp pieprasījumu un piedāvājumu. Īpaši šī neatbilstība vērojama lauku rajonos ar mazajām skolām un lielāku attālumu starp tām. Uldis Birziņš, Edgars Poļakēvičs, Latvijas televīzija.